Pedagogu streika prasību izpildēja naudas pietiks. Šodien apliecināja Izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša, iepazīstinot ar ministrijas veiktajiem aprēķiniem. Aprīļa beigās skolotāji rīkoja vērienīgu protestu akciju un trīs dienu streiku, kura laikā pieprasīja celt algas visām pedagogu grupām un sabalansēt slodzes. Galīgā vienošanās iepriekš izpalika, jo skolotāju arotbiedrībai nebija pārliecības, ka naudas visa solītā izpildē patiešām pietiks. Ministra uzsver, ka tas iesrok rokā ar skolu tīkla sakārtošanu. Saskaņā ar plānoto, no nākamā mācību gada, tātad no septembra, skolotāja zemākās darba algas likme būs 8,50 € stundā. Bet 2025. gadā tā sasniegs 10,35 € stundā un tiks sabalansētas slodzes. Visiem nauda pietiks, ņemot vērā šo minimālās likmes kāpumu un slodžu balansēšanu. Ir skaidrs, ka tas nebūs vienādi. Lielāks pieaugums ir tiem, kam ir bijusi mazāk šī stundas likme, un tiem, kam tā ir bijusi, protams, ka lielāka jau tagad, iespējams, pieaugums būs mazāk. Un, protams, tāpatās attiecībā uz slodžu balansēšanu. Jāsaprot, ka principā, lai noņemtu nostās papildu darba stundas, kas ir bijušas skolotājiem, principā no trīs tādiem pārslogotiem skolotājiem iznāk vesela vēl viena slodze jauna skolotāja. Tas šobrīd apmēram būtu nepieciešami 4000 gandrīz jaunu skolotāju, kas sāktu strādāt, vai arī sakārtot skolu tīklus, kas nodrošina pilnas slodzes skolotājiem un ļauj adekvātu algu saņemt. Arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga Latvijas televīzijai šodien norādīja, ka arotbiedrība ministrijas aprēķinus joprojām gaida. Ministrija šodien iepazīstināja ar plānoto jauno pieeju skolu tīkla sakārtošanā, par ko plašāku sižetu redzēsiet šovakar Panorāmā.